mēs tikmēr pievēršamies top 5 spēles momentiem sadarbībā ar Alderu. Patīkams notikums 5. vietā. Mārtiņš Mejers no Bostika piespēles, triec bumbu grozā no augšas. Ļoti pārliecinošā manierē nenolasa spēli šoreiz aizsardzību un Mārtiņam Mejeram saldais ēdiens soda laukumā, iespēja paskatīties sejā izslēgšanas turnīra MVP. 4. vieta, Pako Krūšs šodien ātri saņēma 4 piezīmes, nevarēja palīdzēt savai komandai tik, cik gribētu, bet šajā laikā, ko bija laukumā, bija ļoti efektīvs arī šajā piespēlē Džošam Haralsonam un bumbas trieciens kā ar kuvaldu grozā no augšas, amerikānim 2 punkti. 3. vietā, vēlreiz Pako Krūšs. Šo epizodu mēs atceramies no pirmā puslaika. Uzvilku uz sev 2 spēlētājus, vēlāk neskatoties piespēli Mārtiņam Mejeram. Un vieglākie iespējams 2 punkti šodienas mačā VF Rīga komandas centra spēlētājiem. Ejam tālāk, 2. vieta. Dāvis Rozīts ir lielisks aizsardzībā. To viņš pierāda šeit, bloķējot Džošu Haralsonu, pienaglojot viņu pie groza vairāk kā pirms brīža Džošs. To līdzīgi izdarīja ar bumbu, triecot Valmieras grozā 1. vietā. Jānis Kaufmans redz, ka uzbrukuma laiks iet uz beigām, bet tā vietā, lai sāsinātu spēles grozā apakš, atkāpjās līdz pat centra līnijai un dažus metrus aiz tās raida bumbu grozā. Metiens, kas varēja viņu ierakstīt Roberts Štelmkar melnajā blociņā atlikušajam spēles laikam, šoreiz beidzās veiksmīgi pār Bostika rokām 3 punkti.